Lai pateiktos par ieguldījumu jau īstenotajos projektos, Saldus medicīnas centrā uz noslēgumu pasākumu bija aicināti sadarbības partneri. Realizēti bija divi dažādu fondu projekti. Vienā no tiem attīstīta veselības aprūpes infrastruktūra, kā rezultātā pati ēka ir renovēta un siltināta, atjaunoti galvenie ūdensvadi, kā arī iebūvēti divi jauni lifti. Nē, laikam nepīkst. 1350 kilogrami. Mērķis varbūt šobrīd nav, kā saka, ekonomēsim tur uz siltumu naudu. Nē, šobrīd absolūti tas nav mērķis. Mērķis ir šobrīd nedaudz savādāks, un arī rezultāts ir savādāks, ka ar to pašu gāzes daudzumu, mums ir pašiem divas savas katlamājas, mēs varam par grādu, pusotru, vairāk turēt temperatūru gan nodaļā, gan rengena kabinetos, kur ir būtiski, teiksim, cilvēks, jā. Viņš nav pilnā apģērbā, tad viņam pagājušu ziemi bija tā, ka telpās 19 grādi, tas ir par maz. Un es domāju, ka šogad tas būs 20-21 grādi, ka cilvēks vienkārši jutīsies komfortabli arī nodaļā pacientiņi, kas gulēs. Savukārt otrā projektā sadarbībā ar partneriem no Lietuvas uzlabota pieejamība veselības aprūpes pakalpojumiem. Divas centrālās lietas pieņemsim jaunas, ļoti spēcīgas un jaudīgas ultrasonogrāfas, ar kuru palīdzību mēs šobrīd varam piesaistīt arī jaunus dakterus, jaunus pakalpojumus, līdz šim nevarēja asinsvadu izmeklējumus un tamlīdzīgas lietas. Un ļoti daudz lietas, kas vienkārši palīdz ikdienā pacientam un mūsu ārstiem, lai būtu komfortablāk darba apstākļi. Sākot ar, teiksim, LORA instrumentu komplektu un beidzot ar operācijas zāles konsoli, kur tagad, teiksim, anesteziologiem ir pietiekami vienkārši šobrīd strādāt un tāpatās arī, teiksim, pacientu uzraudzības gultas, lifts, kas ir nemaz svarīgi lifts, tādā nozīmē, ka pacientu lifts izcelšanai no gultas, smago pacientu izcelšanai. Tur tiešām daudz lietiņas, tur ir arī mēbeles, tur ir arī jauni datori un gala rezultātā arī ir serveris mums pašiem medicīnas centram, kurā mēs šobrīd sāksim prāt informāciju, mums nevajadzēs naudiņu maksāt ārpus, glabāt informāciju, rengens, ultrasonogrāfu bildes. Viss jau krājās pie mums. Svinīgajā reizē ik viens interesants tika iepazīstināts ar pakalpojumiem, kādu sniedz Saldus medicīnas centrs. Piemēram, zāle, kurā strādā izglītot cilvēks fizioterapeits, kurš nestrādā pie elektriskajiem aparātiem, bet liek strādāt pacientam ar bumbām, ar nūjām, ar lielākām, mazākām bumbām, soliņiem, sieniņām, uz kušetes. Un šeit jūs varat atgūt veselību, pirms esat sastrādājuši. Pirms vairāk kā 2,5 gadiem, kad man izvirzīja strādāt Saldus medicīnas centra valdē, protams, kad nevar tās sajūtas noraksturot salīdzināt ar šodien, jo toreiz mēs bijām diezgan lielā bedrē, sākot ar medicīnas centra reformām, ar tām reformām, kas skār tieši medicīnas centru, un bija diezgan grūti atbildēt jums daudziem klātesošiem, kas būs un kā būs. 2009. Gadā no daudzprofilu slimnīcas šis uzņēmums tika pārveidots par aprūpes slimnīcu. Te ir 40 aprūpes gultu un pieejams liels klāsts ambulatoro pakalpojumu. Šobrīd Saldus medicīnas centrā tiek risināta ģimenes ārstu pieejamība. Medicīnas centra telpās ir 6 ģimenes ārsti, kur īrē telpas. Saldus medicīnas centrs nogarantējis ir līdzfinansējumu visiem daktariem, lai viņiem nav jāliek savu naudiņa. Un mēs visu šo naudu apgūsim un otro stāvu pilnīgi un galīgi visu atremontējam. Un poliklīnikas ēku, kas šobrīd mums ir 200 metru attālumā citā ēkā, mēs nākam uz šejieni un visi dzīvojam. Un tāds mazs Norvēģijas modelis, kā saka, apakšā ir ambulatorais pakalpojums, piektā stāvā administrācija, pavid ģimenes ārsti, operācijas zāle, dienas stacionārs. Es domāju, ka mēs būsim pietiekami kompakti. Ingemārs Harmsens atzīst, ka Saldus medicīnas centrs pašlaik ir kā būvlaukums, jo dažādi remontdarbi notiek vaik stāvā. Tomēr priecājas, ka arī šajā grūtajā situācijā noslogoti būs visi 5 ēkas stāvi. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.